Tad, kad mūsu bagažnieka grīdas daļas fragments ir pabeigts, tad ķeramies klāt šai te šausmīgai rūses skartajai vietai un šausmīgi sametinātajai vietai, kā redzat, piepļūtītajai vietai. Sākam visu ar koraļu disku, noslīpējam grunti aptuvenās vietas, kuras nākotnē metināsim, ko arī, protams, pēc tam vajadzēs vēl pieslīpēt, taču, tagad griežam ārā aptuveni visu, tā kā mēs arī mainīsim visu šo te rezerves riteņa vietu. Kā redzat, šī te detaļa, kuru esam izgriezuši, pilnībā sapuvusi no visām pusēm. Griežam visu ārā līdz tīram, dzīvam, skaistam, cietam metālam. Tagad atslīpējam šos te metinājumu pļūtījumus un liekam virsū griezēju disku un griežam mūsu ielāpu ārā. Kā redzat, viņš izskatās šādi. Es teiktu, kaut kāds 3 mm leņķis. Tad apslīpējam atkal ar koraļu disku vietas, kuras tīri teorētiski drīzumā metināsim. Šādi izskatās no iekšpuses mūsu iepriekšējais ielāps un tagadējais izgrieztais. Tur vēl ir nedaudz jāpagriež rūsiņas ārā, sākam gatavot mūsu jaunos ielāpus, kurus metināsim iekšā.